Saimas juridiskais birojs likumdevēju vairāk kārt brīdinājis par šādu iespējamo iznākumu, norādot, likumā nav līdzsvarotas zemes un dzīvokļu īpašnieku intereses. Taču Saima savu vainu zaudētajā lietā nesaskata un gatavojas vēl šā sasaukuma laikā nākt klajā ar jaunu regulējumu. Tematu turpina Anete Bērtule. Advokāts, kurš strīdā ar zemes īpašniekiem pārstāvēja likumdevēju, uzskata, tiesas lēmums neliedz Saimai pēc atkārtotas izvērtēšanas pieņemt jaunus piespiedu zemes nomas maksas ierobežojumus. Vai jūs prāt Saima neizdarīja mājasdarbu un neizvērtēja pietiekami visu, kā uz to norāda tiesa? Mēs nevaram apstrīdēt Satversmes tiesas secinājumus. Saima līdz šim ir uzskatījusi, ka tas ir bijis ieguldījis liels darbs šī jautājuma vērtēšanā, vispusīgā vērtēšanā. Bērtaitis gan nav no Saimas juridiskā biroja. Tas likumdevēju tiesā nemaz nepārstāvēja, jo jau pirms grozījuma pieņemšanas šaubījās par to atbilstību valsts pamatlikumam. Saimas juridiskais birojs gan mutvārdos, gan rakstveidā komisijai izteica savas šaubas par grozījuma atbilstības Satversmē un vairāk kārt aicināja izvērtēt alternatīvas līdzekļus un vērtēt situāciju, nevis mehāniski samazināt nomas maksas procentus. Un tomēr atbildīgās Saimas komisijas vadītājs likumdevēju vainu zaudētajā prāvā neredz. Vai esat pārsteigts par šādu lēmumu? Neīpaši. Bet vai tas ir pareizi, ka neesat pārsteigts, tātad acīm redzot gaidījāt jau? Nē, es neesmu pārsteigts tikai tāpēc, ka tas ir principā. Šīs jautājumos tas ir ceturtais Satversmes tiesas spriedums. Un būtu ļoti grūti iedomāties, ka viņi uzreiz atteiksies no iepriekšējiem postulātiem un iepriekšējiem koncepcijām. Par spīti Satversmes tiesas norādēm, ka likumdošanas procesā ir pietrūcis izpētes un nav konkrētu datu, kas pamatotu tieši šādu likuma normu pieņemšanu, atbildīgās Saimas komisijas vadītājs uzskata, ka likumu varētu labot vēl šīs Saimas sasaukuma tātad pusgada laikā. Pagūsiet? Man ļoti gribas cerēt un ticēt, ka tas tā notiks. Jāpiebilst, ka, ja likumdevējs nepieņems jaunu regulējumu līdz nākamā gada maijam, kad esošais pēc Satversmes tiesas sprieduma zaudēs spēku, piespiedu zemes nomas maksai ierobežojumu nebūs vispār. Anete Bērtule, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.